Tātad, lai mēs teiktu pie sev nepieciešamā failiņa, spiežam, piemēram, uz Japānu. Tālāk spiežam ielādēt attālināti. Un tiekam pārvirzīti tātad uz faila apmaiņu serveri TurboBit. Tad mēs redzam apakšā divus banerīšus. Skačēt failu bistra, bet tas būs pa naudu. Tas mums nedēļ. Mums vajag pa brīvu, mēs tā kā esam backpackē. Spiežam prostoju skaču viņiem. Tas būs pa brīvu. Nu, protams, ar nelielām reklāmām. Atverās jauns loks, un mēs redzam kapču. Šī te kapča mums ir jājavada šī te logā. Ja mums nav skaidra burtuma vai ciparu kombinācija kapčā, tad nospiežam šo linku, obnovīt kartinku, un mums parādīsies cita burtu vai ciparu kombinācija. Labi, vadam iekšā. V, T, N. Aha. Un spiežam banerīti, uz kuru rakstīts skačač. Tagad nedaudz jāuzgaida. Šeit mēs redzam, ka pa brīvu šis fails mums atnāk 7 minūtēs 11 sekundēs. Orientējoši. Šeit mēs redzam, kas pa failu un cik viņš ir liels. Tā, lūk. Tagad mēs esam nokļuvuši jaunā logā. Un redzam. Tātad, padeždīti, očeregņa skačuvaņie. Silka budžeta dostupna 4.57 sekundē. Respektīvi, mums ir jāgaida minūte. Vēl par šo te faila apmaiņas serveri būtu jāzina tas, ka vienlaicīgi var, tātad bezmaksas režīmā var būt tikai vienu failu. Pēc tam kāds brīdiņš jāuzgaida un var būt nākošo. Nu, gaidam.
visām šīm reklāmām varam nepievērst nekādu uzmanību. Reāli sanāk gaidīt gan vairāk kā vienu minūti. Bet šī gadījumā galvenais ir pacietība. Nu, lūk, beidzot tomēr esam arī sagaidījuši. Lūk, parādās mums, ka chat faila. Droši spiežam ar peles kreiso taustiņu virsū. Mums liek izmest reklāmas loks. Šo reklāmas loku mēs uzreiz momentā varam ciet. Mums parādās. Lodziņš, nospiežam save un saglabājam uz savu cietā diska savu nepieciešamo failu tajā vietā, kur mēs gribam. Lūk, fails velkās. Ceru, ka visiem viss ir skaidrs un nekādas problēmas neradīsies.